Tad sāka snikt. Paspartu uztraucās. Līdz Ņujorkai bija vēl 4 dienu brauciens. Ja nu sākas sniegputenis. Bet Phileas Foggs, kā parasti, saglabāja mieru. Viņš ar ceļabiedriem spēlēja kārtis. Sākumā uzvarēja Misters Fiks, bet drīz labāk sāka veikties Phileasam Foggam. Viņš gatavojās izspēlēt pīķa 10, kad aiz muguras atskanēja balss. Es jūsu vietā izspēlētu kāravu, balss īpašnieks teica. Misters Foggs, Auda, Fiks un Paspartu pagriezās un paskatījās uz balss īpašnieku. Tas bija amerikāņu pulkvedis Stamps Proktors, rupšs un nepatīkams cilvēks. Ceļotāji viņu jau pazina. Viņi satika pulkvedi San Francisco, un tur viņš rupji apvainoja Phileasu Foggu. Misters Foggs paskatījās uz pulkvedi, nolika uz galda pīķa 10 un mierīgi jautāja. Kāpēc jūs domājat, ka ir nepareizi izspēlēt pīķi? Jūs neprotat spēlēt kārtis, tikai muļķis tagad izspēlēta pīķi, rupji teica pulkvedis Proktors.